Nu, vai ASV noteiktās sankcijas var ietekmēt Ventspils domes darbu? Nu, doma nav sankcijās, jā. Un tā kā nekādi. Es nevaru iedomāties, kā var ietekmēt. Bet, protams, valdība var izmantot situāciju, lai kaut kādā veidā traucētu Ventspils pilsētas domes darbu. Bet varam pūcē jau ir uzlikt šis uzdevums izvērtēt. Nu, kā mums liekas, kāds būs tas rezultāts? Nu, viņš meklēs, kā varētu tātad pačakarēt domi Ventspils pilsētu. Nu, citu uzdevumu viņam nevar būt. Nu, tad redzēsim, cik viņš būs talantīgs uz izdomu. Jā. À, vēl ko es gribu pateikt. Jā. Tāda interesanta ziņa. Ventspils attīstības aģentūra, kā zināt, viņa ir tajās sankcijās, kad ir informācija no valsts ieņēmuma dienesta, kad sākot no 19. Gada 1. Februāra ir iekļauts padziļinātās sadarbības programmas bronzas līmenī. Valskot Ventspils attīstības aģentūrā visa darbības uzskaite, atskaites, norēķini, ir visaugstākajā līmenī.